Aptuveni 1000 neizpildītu reisu, 131 līgumsots un 110 sūdzības no pasažieriem par atceltiem reisiem vai to kustības saraksta neievērošanu. Tāds īsumā ir uzņēmuma Liepājas autobusu parks šī gada darbības kopsavilkums autotransporta direkcijas skatījumā. Jāprecizē, ka pagaidām dati apkopoti tikai par šī gada pirmajiem 10 mēnešiem. Viņiem arī kā pa kalniem, tad ir tad brīži, kur viņiem pavisam slikti iet. Šogad, pieņemsim, augusts, septembris bija tad ļoti slikti mēneši, kur viņiem pavisam traki gāja. Nu, nav jau tā, ka viņiem nebija zināms, uz ko viņi parakstās, un viņi principā ar savu parakstu apliecināja, ka viņi to spēs nodrošināt, jo tur jau nav tā, ka, ziniet, jūs tur varat kaut kādas reizes arī neizbraukt. Nu, tā līgums neparedz. Lai uzlabotu situāciju, autotransporta direkcija šoruden Liepājas autobusu parkam pieprasīja samazināt maršrutu skaitu pie Rīgā, pārdalot to starp uzņēmumiem Latvijas sabiedriskais autobuss un Nordeka. Uzņēmuma Liepājas autobusu parks vadība uz TV Kurzeme jautājumu par spēju tagad izpildīt reisus vēlējās atbildēt tikai rakstiski. Pēdējo divu mēnešu laikā pie Rīgā Liepājas autobusu parks ir izpildījis 99,8% reisu. Liepājas autobusu parks un autotransporta direkcija aizvien veic pārunas par šī maršruta tīkla daļas reisu pārdali starp savienības dalībniekiem, kas attiecas uz reisu izpildi citās maršruta tīklu daļās, kur Liepājas autobusu parks nodrošina pakalpojumus, tad pēdējo divu mēnešu laikā ir izpildīti 99,6% reisu. Tomēr savā kontā sociālajā vietnē Facebook Liepājas autobusu parks jau publicējis informāciju, ka šī gada pēdējā dienā neizpildīs divus reisus, savukārt 1. Janvārī pat 20. Uzņēmuma vadība informē, ka rudens ziemas sezonā autobusu vadītāji slimo biežāk, tāpat joprojām aktuāla problēma ir nepietiekams darbinieku skaits. Liepājas autobusu parks vairāk kārt vērs autotransporta direkcijas uzmanību uz nepieciešamību noslēgt nozares ģenerāli vienošanos, kas kalpotu par vienu no mehānismiem, kā uzlabot algu jautājumu un celt autobusu vadītāju profesijas prestižu. Tikmēr autotransporta direkcija, joprojām vērtējot šogad plaši izskanējušo sabiedrisko autobusu karceļa lietu, kurā bija iesaistīts arī Liepājas autobusu parks. Vai viņš drīkst piedalīties turpmākos konkursos, kā vispār mēs varam skatīties pēc tās juridiskās puses uz to, kas notikās šajā kartera lietā. Ilgtermiņa līgumi ir noslēgti, šie visi tie līgumi ir tie saucamie ilgtermiņa līgumi uz 10 gadiem. Virkne nosacījumiem, kam jāaiziet cauri, lai izpildītos, ka viņas varētu tā kā, nu, ko lai saka, pārskatīt vai slēgt. No autotransporta direkcijas paustā izriet, kā ar Liepājas autobusu parku, sadarbība turpinās arī nākamgad. Uzņēmums līdz šim piespriestos naudas sodas vairāku tūkstošu eiro apmērā samaksājas un pauž gatavību strādāt pie pakalpojumu kvalitātes uzlabošanas. Argots Pakalns, Inese Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.